Par vasaras augļiešu tuvošanos liecina peoniju, jau tautā saukto puieņu ziedēšanas laiks. Šogad vesās vasaras dēļ tās gan zied krietni vēlāk, taču tas nemazina vajadzību pēc viediem un gudriem padomiem peoniju audzēšanā. Pats svarīgākais, laikam, ko gribētu sākt, ir peonijas stādīšanas vietas izvēle. Un mēs varam lepoties ar to, ka mūsu dārza, mūsu peoniju dārza vieta izvēlējās Aldons Fēriņš, varētu teikt Latvijas peoniju karalis. Un paldies viņam, tiešām viņš ir saulītē, piekalnītē, veidinātā vietā un ļoti labi jūtas. Peonijai varot izvēlēties arī mazu pusēnu, bet nekādā gadījumā pilnīgi ēnainu un mitru vietu. Tikpat svarīgi, ka izvēlēties to īsto vietu, ir arī sagatavot to stādīšanas bedri. Grāmatās ir rakstīts 60x60x60 cm. Daži strīdās dziļāk, vajag platāk, vajag tur vairāk ziedēs, vairāk neziedēs. Mēs atzīšos pēc izjūtām, izrokam to atbilstošo bedri. Mēs viņu ielabojam ar kompostu. Nedaudz atzīšos arī liekam kūdru, bet kura ir kopā ar dolomītu, tātad viņa nav tik skāba. Un, jo mums šeit ir ļoti mālaina augsne, un peonijai ļoti patīk tāda smilšmāla augsne. Augsnes skābuma neutralizēšanai varot pievienot arī pelnus vai krītu. Tāpat svarīgs ir peonijas stādīšanas dziļums. Ir ļoti svarīgi neiestādīt pa zemu, un tad, kad ir saņemts šis peonijas stāds, tad noteikti vajadzētu stādīt līdz šai vietai, arī mēģināt sajust, jo tiklīdz uzbērs augstāk, tā viņi slikti jutīsies un neaugs labi. Tas noteikti arī ietekmē ziedēšanu, viņi var neuzziedēt, nīkuļot. Šogad daudziem peonijās ieviesušās skudras, īpaši tās uzdarbojas mulčētās ar ģeotekstilu sektās dobēs, aktuāli arī citu kaitēkļu un slimību apkarošana, tostarp puve, ko rosina arī augu pārmēslošana ar slāpekli. Pa priekšu atnāk laputis, un tad arī nāk skudras, jo skudras nāk uz saldo peoniju pumpuru, ko izdala saldēs peoniju pumpuru, tādu lipīgu vielu. Skudras būtisku bojājumu neizdara, viņas var pārnēsāt varbūt infekcijas slimības ar laputīm kopā, var pārāk labi iedzīvoties un zem peoniju krūmu izveidot skudru pūzni. Bet pret pelēko puvi var noteikti lietot pelnus, vislabāk lapu koku ogli pairdināt augsnē. Tas arī palīdz cīnīties tad dabiskākā veidā ar šo pelēko puvi. Bet, protams, ir svarīgi noteikt tā vietas izvēle, lai tad viņa ir viegli veidinātā vietā, kur tad nav blīvs stādījums, jo tiklīdz ir blīvs, cieši viņa sāk pūt. Atvieglojot dārza kopšanu, kalsnavieši daļu no savām vairāk nekā 300 šķirņu peonijām sastādījuši mulčētās dobēs. Protams, vienmēr ir diskusija, vai peonija var mulčēt vai nevar, uztraucoties par pelēko puvi, kas var veidoties. Bet šīm dobēm jau ir otrais gads, un viņas jūtas ļoti labi. Un, manuprāt, tas ir izdevies mums. Kā arī ir ļoti svarīgi peonijām viņas balstīt, kad viņas sāk ziedēt, tad no šogad mēs varam lepoties ar mūsu jaunajiem peoniju riņķiem, kuri tātad balsta viņas gan ziedēšanas laikā, gan tad, kad ir liels lietus vai vējš. Tas ir arī mūsu eksperiments, tas ir mūsu pašu projekts, mēs paši projektējām, rēķinājām un risinājām. Līdztekus visam iepriekš minētajam svarīga ir pareiza auga mēslošana. Ja stādi aug viegla augstnē, mēslojums nepieciešams vairāk. Pirmo papildu mēslojumu dod agrā pavasarī, kad peonijas sākušas tikko augt. Pirmais mēslojums komplekss aiziet, kur ir vairākas lāpeklis, pavasarim domāts, lai viņas saņemās un sāk augt. Tad pirmais ir tad, kad viņas ir pamodušās, apmēram 10 līdz 15 cm jau ir izlīdušas no zemes, tad mēs samēslojam pirmo reizi. Pēc tam pirms ziedēšanas, kad sāk tikko veidoties pumpuri, tad vēlreiz samēslojam. Trešais papildu mēslojums jādod ziedēšanas sākumā, tāds pats kā pirmais, bet ceturtais un pēdējais 2-3 nedēļas pēc noziedēšanas. Ko tad mēs sagaidām no peoniju krūmu? Vai nu ilgstošu ziedēšanu, vai patiešām krāšņu un lielu ziedu, mēs parasti izlaužam šīs te sānu pumpuriņas, kurš noņem spēku šim te galvenajam pumpuram. Un tātad, ja mēs šādi izskniepsim, tad šis zieds būs lielāks, spēcīgāks un krāšņāks. Ik gadu tam kā apliecinājums ir peoniju svētki, kad kalsnaviešu kolekciju tās pilnā ziedu košumā brauc raudzīt teju visa Latvija. Tiesa šogad vienas dienas vietā peoniju svētkiem atvēlēts viss jūnija mēnesis, ļaujot iepazīt šo puķi tuvāk. Jāatzīst, ka peonija ir tāda strādājoša sieviešu puķa, kura ir mazprasīga pēc uzmanības, un varbūt šis kopumā varētu būt strādājošas sievietes mazdārziņš un varbūt pilsētas dārziņš, kur ir mazāk vietas. Šeit es vēlējos jums parādīt
šī brīža aktuālāte tās ir poda peonijas, kuram ir vairākas šķirnes, dažādas krāsas, pildītas, nepildītas, Maskava, Londona un ir kompaktāka, zemāka un tieši piemērota podiem. Ja kastes lielas un regulāri tās salaista, stādīt varot dažne dažādas puķes, arī parasto peoniju. Jā, nu peoniju, tā teikt, to var stādīt visdažādākajos formātos. Tā var būt dobe, tā var būt kaste, bet šeit pie mums arborētumā ir izveidota vesela ziedu pļava, kur ļoti organiski ienāk daudz dažādas ziedošas dažādības un tajā skaitā arī peonijas. Tas, ko mēs novērojam pie mums arborētumā, ka peonija, ja pirms 10 gadiem tā varbūt nebija īpaši iecienīta puķa mūsu dārzos, tagad mēs redzam, ka ar vien lielāka interese cilvēkiem dzimst par šo puķi. Viņi brauc un iedvesmojas uz arborētumu, viņi brauc svinēt savus svētkus, un es pavisam noteikti zinu to, ka, ja man kādreiz būs savs dārzs, tad pavisam noteikti gribēšu, ka tur aug šis karaliskais zieds. Un tas, ko mēs redzam, jā, kad arī vīrieši brauc un priecājas par šo ziedu, tā pieņemsim fotogrāfi, kas brauc šeit tvērt skaistus mirkļus. Jāpiebilst, ka līdz ar krāšņo peoniju ziedēšanas laiku Kalsnavas arborētumā šobrīd apbur arī rododendri, ienākot dārzā, kurā zied vairāk nekā 170 šķirnes. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.